Да, нормально. Skops ir nepieciešams. Kāpēc? Nu, kā mācīt, kāds ir tas skops arī? Čau, mans vārds ir Kristīne, un es šodien esmu kopā atkal ar savu draugu šeit. Čau! Vajadzēja teikt, jā. Vajadzēja, es gaidīšu. Pastāst, ko šodien darīsi. Šodien es minēšu cenas produktiem. Jā, un... Mēģināšu. Jā, man ir rekurlapiņa ar visām atbildēm. Renāts viņu noredzējis, es ceru. Es nezinu, viņš ir baigi grūti. Mēs būtu filmējuši otrā istabā, bet nu tur nesanāk. Un šeit vispār nav kur filmēt šajā istabā, man šķiet normāli. Bet nu, labi, mēs tiksim ar to galā. Šeit iekšā man ir dažādi produkti, un tā kā nav viņi tik lieli. Viņi ir līdz šajienai, bet vienkārši man nebija cita maisiņa. Tāda normāla, un tad es ielku viņu visus tos produktus tajā iekšā. Daudz? Kopā ir man šeit 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jā. Un es nezinu, ir daudzi, kuriem man šeit varētu neuzminēt pareizo cenu, bet arī diezgan padalās produkti ir tādi, kuriem tieši man šķiet nebūtu sarežģīti uzminēt cenu. Un gan jau vēlākā daļa neuzminēšu. Kāpēc tā domā? Nezinu, man tā liekas. Pastulē zinu. Ok, tu esi gatavs? Jā. Es došu tev šo te paleti no Primarka. Un jā, es ņem pat zinu cenu. Tu var apskatīt, papētīt. Nē, es atceros ar to. Jā. Man liekas, es nezinu kādi 5 eiro. Ļoti tu. Jā. 6. Jā. Nu, nebija slikti. Nav tālu, vai ne? Jā. Es atceros, mēs bijām Primarkā, un tu man tieši prasīja, kur slikšu šito paletu. Man bija tāds, kā kur slikšu sacīju. Jo mēs iesākām ar paletēm, tad re, kur ir otrā. Šī ir NYX palete. Un šot man esi dāvinājis uz Ziemassvētkiem. Tā kā tev varbūt vajadzētu pat atcerēties cenu. Man šķiet, ka bija kaut 18 eiro vai 23. Es teikšu šo 18. Bet sauc tā kā ar visiem tiem 99. Nu tā kā maksimāli. Jā, es teikšu 18.99. Nē. Nē. Mazāk, vairāk. 19.99. Bet pagaidām abi divi ir bijuši tā kā diezgan tuvu, man šķiet. Nav bijuši tālu. Jā. Ok. Iemest tev varbūt kaut kādā citā zonā galīgi, ne? Kā gribi? Sejas maska. Šīta ir, es nezinu, kā to brendi izrunā, Sapio. Vispār jā, Sapio varētu arī tā būt. Jā, šī ir sejas maska. Kā domāt, cik šī maska maksā? Cik reizēm domāt viņa? Nu, viņa ir daudz. Daudz, ne? Mēs taču šito esam likuši. Redzi? Jā. Mēs teišu kādi. Es neatceros, cik precīzi, tikai es paņemšu savu lapiņu. Kādi ir 16.99. Ne, to es šis zinu. Vairāk būs. Jā. 25, ne? Nē, 65 eiro. Ko? Ok. Nopietni, tu šokā tik ļoti. Jā, es taču gaidīju, ka daudz. Dosimies pie tonālā. Šis ir no Catrice. Un jā, es viņu kādreiz vairākas reizes biju pirkus, tagad gan es neesmu izlietojis vēl. Tonālais. Es domāju, kādi 12.99. Nē, bet es to pateikšu tik precīzi. 7.29. Šis ir salīdzinoši lētas tonālais, un tā kā viņš ir diezgan labs, es teiktu. Viņš maksā 7.29, un tā kā viņš ir labāks nekā tā cena, man šķiet. Par cik mēs esam tajā kosmētikas lietā, tad nākamā lietiņa ir šīta lūpu krāsa. Mēs viņu pirkām kopā, starp citu. Es neatceros, vai tu pirki, vai es pirku, bet nu, mēs bijām blakus tajā momentā. Nu, tas kādi? Es tev varu iedot hintiņu. Viņi nāca kopā ar lūpu zīmuli. Nā, jā? Jā, viņi bija tajā iepakojumā. Mēs bijām Ventspilī kopā ar tavu māsu. Nezinu. Un es teikšu kādi 6.99. Nē, jā. Ak, Dievs, kurš cie... 3.49. Gribēju mazāk, tad kā 4 eiro. Nu, labi. Bet tu nav tik traki. Jā.
Tad liners. Šis ir no K3. Es nezinu, man šeit es rādu tā kā tos produktus, bet man šeit viņus nevaru mēs tik labi redzēt. Uzreiz paskatīšos, cik viņš maksā. Varētu būt kādi. Kādi 3,99. Ļoti tu. Yeah. Jā, 3,59. Wow. Šis jau bija tuvāk, šis jau bija labāk. Tu jau iesildies. Šis te ķermeņa jogurts mango no... Ak, Dievs, es nezinu, kā to kompāniju izrunā. Rakstās Ceano Cosmetics. Tas ir viss, ko es varu pateikt. Šis ir, tu zini, es ļoti bieži pēc viņas smaržoju, pēc ko viņa ļoti patīk. Jā, viņš smaržīgs ir, bet... Nebūt kādi. Tā kā tā bija PR paciņa, vai ne? Tu pat nepaskaties uz cenu, tu pat nu, neredzi to tādā veidā, vai ne? Kādi? 13,70. Nē. 9,90. Lētāk. Nu, kas vairāk būs? Jā, bet ļoti smaržīgs vienkārši. Jā. Ok, ko es tev varētu vēl parādīt? Sejas maska. Šī ir audumsejas maska. Nopērkam drogās. Cik šī varētu tev, prāt, maksāt? Tur droši ņemt rokās, viņa nekodīs. Nu, man jau nemainu, bet kādi eiro 79. Nu, arī tu, bet eiro 39. Nu. Varētu kādreiz uztaisīt otrādā, kur tā kā es miru tā kā tāds tavs vīriešu produkts, nezinu, tu tur man rādīs āmuru. Nagls, jā. Vai arī, es nezinu, kaut kādu Xbox spēli, vai es ne... Apag mums ir PlayStation. Tas brīdis, ka reāli tas ir mans places, bet es nezinu, kas man īsti ir places vai Xbox vai nekas pie vēlna ar mājās stāv. Atīsimies iekšā paletēs. Šī ir LDRDL Young XXL Rose palete. Šī man ir ļoti sen jau. Cik viņas var maksām pa šajā apspies? 7,80. Nē, mazāk. 3,89. Jā. Šitā ļoti lēta palete, bet īstenībā, jā, tie toņi ir tādi, ka tu ikdienā var viņus ļoti labi sakombinēt. Kādreiz tā bija viena no mīļākajām paletēm, bet tagad cīnās lietojas ļoti ilgi. Ir šis te Nature Box matu sprejs kondicionieris, kuru var lietot uz sausajiem, nē, uz slapjiem matiem, man šķiet pēc mazgāšanas. Cik bija? Bet tu ņem pilno cenu, ne jau atlaides cenu. Jā. Seši 59. Ļoti, tu 6,99. Tā vismaz drogās maksā, jo es skatījos drogas internetu veikalā. Tad sejas krēms šis te, arī no tās kompānijas, kura rakstās Ceano Cosmetics, bet es nezinu, kā viņi izrunāt pareizi. Tā. Sejas krēms, jā. Varētu būt uz kādi. Varētu būt uz kādiem. 8 eiro. 6,99, jā. Pēdējā lieta, mēs viņu pirkām kopā, tev ir jāzina. Niks tonālais. Cik bija? Es nezinu. 15,99. Tieši tā. Viena tu uzminēji ideāli. Padalies ar savām sajūtām, kā bija minēt visas šīs lietas. Nu, diezgan visas tu bija, bet nu tā viena tu maska bija ļoti tā. Jā. Nu, tur arī šeit bija grūti tā uzminēt, jo zin kā, starp visām šīm lietām, kas ir tādās ļoti lētās cenās, tā bija vienīgā, kas tā kā bija tāda bums un vienkārši to mistiski liela cena. Jo tā kā, ja tās visas būtu lietas, kas ir tā kā no dārgākām kompānijām, un tādā garā tā kā tas būtu vairāk. Un tā kā saprotams, ka tās cenas var ļoti variēt. Un te pēkšņi tā kā viss ir zem 10, tur 15 eiro un pēkšņi 65. Es atceros, mēs pirms 2 gadiem filmējām kaut ko ļoti bija, līdzīgu. Man šeit ir tāda paša koncepta video, jā. Kur tu minēji. Un toreiz tev arī negāja. Vai tad? Laiks pusē. Nu, toreiz man šķiet negāja tik labi kā šoreiz. Man šeit šoreiz tev gaidu labi. Šoreiz bija labi, jā. Man tā liekas. Varbūt tāpēc, ka es tev esi ievedusi kosmētikas pasaulē, un tu drīz būsi beauty influenceris. Protams. Aiziet visi piesakojam Renātam. Līdz ko sasniegsim viņam 1000 sekotājus, tā Renāts paustos savu pirmo beauty video.
ir joks vien, kas... Ok, paldies visiem, kas skatījās, noteikti mums piet laika. Nabonē. Jā. Nes, kāpēc man vienkārši beidza ierakstīt šo video, tā kā šīs ir beigas. Jā, paldies, ka skatījāties. Atā!